sastīšu, varbūt, lai viņi saprot, kad viss notiek tā, mums ir tie 5 litri asinu tikai organismā. Viņi visu laiku, jau kā Ieva teica, viņi visu laiku iet pa riņķi, tie visi 5. Un uz leju aiziet arteriālās asinis, viņas atnes visai, visam organismam barības vielas, tur skābeklu un visu, visu. Viņas atnes. Un pēc tam viņas iet uz augšu venozās un nes visus mēslus projām. Un šeit akna un mieres viņus filtrē, izfiltrē, un viņi atkal tie paši aiziet kā arteriālās. Saprotu? Un cilvēkam tā, ka dienaktas laikā cilvēkam nomainās 2000 litri, ja? Nu, viņi, vot tie filtrācijas orgāni, viņi filtrē, izfiltrē tavus 5 litrus, kā saka, 2000 litru tie izvada orgāni, visu laiku viņus filtrē tās asinis. Un sanāk tā, ka tad, kad viņas, teiksim, viņi jau ir piekusuši, tās aknas ir nogurušas, zemu trukts ir netīrs, mieres ir filtriņi mazie, tās membrānas ir ciet, tad tā venozā asins rita, viņa tā kā nenotiek pareizi, un viņas, tās asins, viņas sastājās kājās. Vot tā kā lejas daļā, saprotat? Vai ne? Jā, tā un tad vienkārši visas vēnu problēmas, viss, kas ir, teiksim, pietūkušas kājas, tur parasti ir visi tie vienkārši atteces traucējumi, ka tie, tas ir jau signāls, ka tie filtrācijas orgāni, visi, viņi nespēja paņemt, ja? Viņi nespēja, un tas viss tā kā sastājās tur. Un ja nieres un aknas būs netīras, ja? Tad arī asins rites problēmas būs vienmēr, ja? Viņas vienkārši ir neizbēgamas, ja? Un kamēr, teiksim, neiztīrīs tos filtrācijas orgānus, tikmēr mēs nekad nedabūsim labas asinis. Bet labas asinis, īstenībā asins sastāv, ja, mēs varam uzlabūt 20 minūšu laikā. Tā nav problēma, ja. Iedzer asimilātorus divus, siltā ūdenī H500, korāla maiņa, ja. Un pēc 20 minūtēm, piemēram, ja asins normāls stāvoklis ir, kur eritrocīti katri atsevišķi, ja, viņš normāli cirkulē, ja, tās ir normālas asinis. Ir šādas, pie spiediena parasti viņas ir biezas, eritrocīti salipuši, te vēl kaut kādi tauki, un ir skaidrs, ja kā Ivetiņa teica, ja ir viens kapilārs tikpat maziņš, cik matiņš, ja, pat tur mazāks. Var, jā, pat mazāks kā matiņš, ja, tas diametrs eritrocīti ir mazāks nekā kapilārs, viņš nekad nespējas iziet, ja, un zinātnieki ir pierādījuši, ka nevis sirds regulē asins ritmu, bet kapilārs regulē sirds ritmu. Tātad tie kapilāri sit ārā sirdi, ja? Jums ir nevis sirds mirdzošā aritmija, bet kapilāra necaurlaidība, jā, un jāsāk pavisam no cita gala. Un priekš tam mēs arī nutricioloģijā arī tur nodarbojamies, ka mēs vienmēr visam atrodam cēloni, jo katram ir spiediens tieši tāds, kādu viņš ir nopelnījis, kādu vajag, lai organismā izspiestu tās asinis, ja? Ja viņas nespiežās, ja? Tad sirds lec ārā no ritma, un parasti ar sirdi tur nav vispār nekādu problēmu, pareizi? Jā, tāpēc mēs sākām arī ar tieši runāt par to, par mums vajag aplīpināt visu vaļā. Jā, un palēnām vienkārši ejam uz to, ko darīt un kā tas viss ir, jo tieši tā, kā Vīnete saka, ja, ka pats būtiskākais ir, ja, kāds tad ir tas vispārējais mūsu organismu stāvoklis un kā strādā šie te orgāni, ja? Es gribu pateikt, no kurienes vēl arī aug lācītim, nu, kas lācītim vēderā, ja? Lai saprastu, kā veidojās vispār tās problēmas ar mierēm, ar aknām, ar tiem asinsvadiem, kur no kurienes tad viss tas ņemās, ja? Tad, kad mēs kaut ko apēdam, te notiek piedalās sāla skābe, ja? Visi tā pārstrādē, un tad ir 10 metri tievā zarna un 1,5 metrs resnā zarna. Un visas tās zarnas, viņas visas ir ar maziem tādiem asinsvadiem. Viss zarnu trakts ir apgādāts pilnībā ar asinsvadiem. Un, un no turienes tajās asinīs arī viss nonāk. Saprotat? Ja būs netīrs zarnu trakts, asinsvadu veselību mēs nekad nesagaidīsim. Ja? Vai arī
Ja žults neizdalīs fermentus, kas sašķeltu ēdienu, tad arī asinīs būs problēmas uzreiz. Ja akna neizdalīs fosfolipīdus un nesašķelsies pārtika, tad atkal asins ritē nonāks problemātiskas vielas. Ja? Ja zarnu traktā nebūs 2 līdz 3 kg dzīvās baktērijas, kas sēž uz bārkstiņām un vēl beidz gala apstrādi, ja? Arī nebūs asinsvadu veseli. Un ja zarnas pašas būs visas netīras, ja, kā saka tās trūbas, ja būs netīras, ja, vai ja mēs neiesim regulāri uz tualeti, ja, nenormalizēsim to visu to zarnu trakta veselību, mums nekad nebūs veselas asinis un asinsvadi, nekad, ja. Tāpēc mums jāsāk no pareizā gala, un kāpēc mums tad tik efektīvi viss notiek arī asinis, jo asinis iztīrīt nevar, pēc 3 mēnešiem, ja, asinīs vairs nav neviena vecā šūna, viņas visas ir jaunas, ja? Tad jautājums, kāpēc tam mums tās asinīs visu laiku ir netīras, vai ne? Kāpēc mums visu laiku ir tas spiediens tur gadu desmitiem, ja? Tāpēc mēs neesam trubas iztīrījuši, ja? Pirmkārt trubas, otrkārt izvad sistēmas, mieres aknas, ja? Neesam normalizējuši mikroflora, plus ja vēl mūsu zarnu traktā dzīvos parazīti, kuri visu laiku te ēdīs un sūksies mūsu asins ritē, atkal nu, tā kā piesūksies pie sieniņām, jā, caur kurām atkal asinīs nonāks nepārstrādāts tas ēdiens, ja, mums būs visas iespējamās problēmas, kādas vien var, ja. Un tāpēc šeit mēs runājam par sistēmisku organismu atjaunošanu šūnu līmenī ar dabas vielām, kur tiek novērsts cēlonis. Ja? Ar attīrīšanu organismu mēs novēršam jau praktiski visus cēlonis. Gan vīrusus baktērijas, vai ne? Gan nieres aknas iztīram beigās, gan trūpas iztīram, gan normalizējam zarnu mikrofloru, jo paralēli mums visās attīrošās programmās ietvienā ir dzīvās baktērijas, ja? Fermenti. Mēs iedarbinam aizkuņi. Ja, aizkuņi ar fermentiem, lai viņš sāk strādāt, lai viņš sāk ražot fermentus, kas mums katru dienu šķels uzturu. Ja? Jo nav svarīgi, ko mēs pat ēdam, ir svarīgi, vai tas vispār sašķeļam un kur tas viss paliek. Ja? Jo ir cilvēki vispār zālēdāji, svaigēdāji un viņiem ir problēmas ar holesterīniem, ar asinsvadiem, ar visu iespējamo. Ja? Tāpēc sākam no pareizā gala un īstenībā veselības koncepcija ļaus mums atjaunot asins. Vēl es pieminēšu, ka īstenībā asins viņas atjaunot tāds burvīgs produkts kā bilrons, kurš ir dzēris, ja? Jo asinsvedi viņi ir arī saistaudi, ja? Jā, jā. Tāpat kā āda, un visas tās asinsvedu sieniņas, visas tās šūnas, viņas arī ar laiku nomainās, ja? Un plus C vitamīns, kurš ir asinsvadu cementa materiāls, ja? Viņš tā šūnas sacementē. Tāpēc C vitamīns mums ir, kur, man liekas, arī asimilatorā, pentakonā, MSM-ā, praktiski. Nu, bija over 30. Jā, visos produktos praktiski, kas ir domāti locītavu atjaunošanai vai asinsvadu, ir C vitamīns, kas palīdz nostiprināt asinsvadu sieniņas. Un tikai kompleksa pieeja, jo jūs tagad ieraugat visu šito te šausmīgi daudzo produktu glāsti, jūs domājat, ārāds, es taču savu mūžu ne to varu nopirkt, ne to varu izdzert, ja? Bet, piemēram, zarnu trakta programmā, it kā mēs attīram zarnu traktu, bet tur ir 18 produkti. Gan taurīns, gan lecitīns, gan omega, gan magnīs, gan, kas tur vēl ir? Akvauks. Akvauks, tur ir... Ūdens tur ir melnais rieks, kas tīra parazītus, lucerna, kas tīra nieres, tālāk zaferāns un artišoks, kas tīra aknas, ja? Tāpēc jau te nutricologi ir apmēram jau kompleksi padomājuši, lai tas viss būtu sistēmiski pareizi, plus vēl tur ir fermenti, kas visu šķeļ un izvada, ja? Un uzlabot to asinsvadu veselību. Tāpēc jums pagaidām nevajag uztraukties, jums katram ir savs padomdevējs, ja? Kurš to visu palīdzēs un pa normālām naudiņām nokomplektēs, jo vienā produktā var būt vai vienā attīrošajā kastē var būt ļoti daudz, viss gandrīz, ja? Tas, kas ir nepieciešams šūnai. Ja? Galvenais katru dienu pa soli iet un darīt to un veikt organismu attīrīšanu, lai gala rezultātā mums būtu tās veselās asinis. Un asinis vadi galvenai. Jā.
Paldies, Ivetai! Paldies, Ivetai! Par atbalstu! Tik sarežģīta tēma! Sarežģīta, jā, tu pabeidzi ar to, ar kuru man it kā vajadzēja sākt, bet ja mēs sākam ar šo tēmu, tad mēs bieži vien netiekam līdz pie īstās tēmas, jā, jo to mēs varam, tas ir tiešām ļoti būtiski, ja vienkārši šoreiz mēs gājam to otru ceļu, tā kā no tā viena gala uz to otru pusi, jā, bet nu jā, bet es tiešām gribēju to uzsvert, jā, visu to mikrocirkulāciju un asiņu tiešām ļoti lielo nozīmi mūsu organismā, kuru mēs nenovērtējam, neprotam novērtēt un pat neapzināmies, mēģinām pateikt to, pat neapzināmies sekas, kas var būt, ja mēs laicīgi ar to nestrādājam, jā, jo arī visas, ka mēs sakam vecumu, kad cilvēks rodas atmiņas traucējumi, dažādas izmaiņas, jā, kas bieži vien vecuma galvas smadzenēs, jā, saistīts, jā, mēs arī nedomājam, ka tie ir asinsvadi, jā, tā ir aterosklerozi, jā, bet, jā, laicīgi sāk visu darīt, tad tas nedraud, jā. Bieži vien man patīk, man vai pareizāk sakot, man nepatīk tā doma, kad cilvēks saka, varbūt ar to grib pabeigt, jā. Nu, kādi mēs vēl būsim tajos gados, jā? Un tad es saku, nu, mēs būsim tādi, kā mēs būsim darījuši, kā mēs būsim sastrādājuši, kā mēs būsim par sevi rūpējušies, jā? Mēs būsim tieši tādi, un tā, man liekas, ir mūsu atbildība, jo bieži vien šīs slimības jau neskar tikai mūsu pašus personiski, bet daudz biežāk tas skar tieši apkārtējos cilvēkus, kuri pēc tam ir spiesti rūpēties, uzņemties atbildību par šo te cilvēku, ar kuru kaut kas noticis, jā, un tāpēc es gribu teikt, ka uzņemieties atbildību paši par sevi un sākat to darīt jau šodien. Īstībā no nasiņspiediena zālē mums ir ļoti daudz rezultātu, ja? Vienkārši mēs sākam ar Coral Detox, 4 produkti, un pamazām dzeram. Līdz ar to mēs normalizējam asiņspiedienu. Skatāmies asiņspiedienu zāles sākumā, pusīti noņemam, ja? Un apmēram 1-2 mēnešu laikā samazinot devu, normalizējot procesus, mums pilnīgā cilvēka atsakās no tām asiņspiediena zālēm, jo vienkārši spiediens viņš normalizējās, ja? Asiņš šķirinās, organismas sīrās un pamazām, ja? Protams, mēs nedrīkstam neko strauji atmest, ja? Teiksim, tagad zāles dos, tagad tikai šito, ja? Vajag iet uz to pamazām, bet tas, ka zāles ir jābeidz dzert, vienalga kādā vecumā pamazītiņām no visām zālēm atteikties, tas ir fakts, vai? Tas ir fakts, jā, un tieši vīrieši smēķē, un tāpēc arī viņiem es aicinātu padomāt, jo asins spiediena samazināšas zāles ļoti skar arī viņu tieši dzimumu funkciju, un ja pēc infarkta šīs zāles ir jālieto ilgstošā, tas atlikuši un dzīvi, tad es domāju, ka tas varbūt nav pārāk patīkami. Nu, tas ir arī tāpēc, ka sirds asinsvadu sistēma atbild par vīrietim par erekciju. Tā. Skatieties mūsu iepriekšējās lekcijas. Jā, no tā ir atkarīga īstenībā viņa potence. Tāpēc, ka ja būs trausli asinsvadi, biezas asinis, organisms nekad, vīriešu organisms neriskēs celt spiedienu, lai nodrošinātu erekcijas funkciju. Un, ja ir tādi jau traucējumi, tas nozīmē, ka sirds asinsvadi jau ir slikti, jā. Bet tā, ka mēs viņus nostiprinam, uzlabojam mikrocirkulāciju, nostiprinam asinsvadus, man citi vīrieši es galvenam prasa, kas jums tajos karaļos ir tāds, es teku, kāds? Jā, es teku, nu, ko jūs tur esat, kas jums tur ir tur tāds? Es teku, nu, kāds? Jo vīrieši īstenībā ļoti kautrīgi runā par savām tāda veida tur vai nu problēmām vai arī izmaiņām labā nozīmē, tāpēc man ir tikai, nu, kā saka, atsevišķi tuvi kaut kādi draugi vai cilvēki padalās ar to, ka, teiksim, sakārtojot dzērumu traktu, jā, nomainās asins sastāvs uz labāku, un līdz ar to arī uzlabojās tās funkcijas. Tāpēc jau mēs arī runājam, jo zinot to, ka konkrēti jautājumi mums netiks uzdoti, tāpēc mēs arī to pieminam, lai saprastu, lai kā vīrietis pēdējām saprastu, kādas tad ir sekas, jā, kaut vai tajai pašai smēķēšanai, jā, infarktam un visai tajā ārstēšanai pēc tam. Nu ko, paldies! Paldies! Paldies visiem, kas skatījās! Paldies!